Zviedrijas parkveida ainavas fragments, kas lieliski parāda, kāda tā ainava varēja būt izskatījusies ļoti daudz, kur arī Latvijā kādus 50-70 gadus apakaļ. Tas ir kāds ozola ganība, tur ir kaut kādi 50 kokus hektāri apmēram, kaut kādiem kadiķiem un lazdām. Akmeņi salikti kaudzēs. Vietām tainā varbūt atgādina pokaiņus, tikai neaizauguši ar mežu. Un tādi ganās govis. Viņi nav daudz nelielos pulkos. Gana zāli. Tad cilvēki var atnākt staigāt un būt tāda saikne ar to zemi, kurā viņi ir. Un var paskatīties, kā ir bijis. Arī bērniem būs zināms, kā ir bijis. Tas tādiem ļoti dzīviem piemēriem izdzīves. Lai veicās atā.